Kuldīgas pilsētas laukumā skan saksofona skaņas un pulcēs arvien vairāk ļaužu, te norisinās kooperatīva Kuldīgas labumi veikliņa jauno telpu atklāšana. Kooperatīvas ir liels atbalsts Kuldīgas novada mazajiem uzņēmējiem, gan dažādu jautājumu un neskaidrību ziņā daudzajos likumos, gan sevis popularizēšanā, teica kooperatīva vadītāja Gunita Šternberga. Pirmie svētki bija autoostā, jā, tad mums tapa vēl viens maziņš namiņš, divu gadu apakaļ, mēs bijām ļoti priecīgi par to. Divu gadu laikā mēs sapratām, kad cilvēki mūs novērtē, kad mums ir vēl ko veikliņā ielikt, bet nebija vietas. Un arī tūris ļoti atsaucīgi bija un vienmēr labprāt pie mums iegriezās. Un tad mēs ļoti mērtiecīgi sākām sapņot sapni par lielāku namiņu tā kā iespējamību. Mēs varam padomāt par terasīti, kur cilvēkiem baudīt tēju, baudīt nesteidzīgus vakarus, pēcpusdienas, brīvdienas. Viss tās ir jaunas sajūtas, ir atkal sākusies jauna dzīve. Kooperatīvā šobrīd darbojas 29 biedri. Viņi atzina, ka arī iepriekšējie veikliņi ir bijuši labi, tomēr šis sniegs daudz lielākas iespējas, jo telpas ir lielākas un tajās iespējams izvietot vairāk preču. Nu, telpas ir lielākas, plašākas, atbilstoši visiem sanitārām prasībām. Katrā ziņā dabiski, ka lielākās, plašākās telpās cilvēkiem ir patīkamāk ienāk, un kur ir vairāk produkciju, plašāks sortiments un arī vizuālais labāks skats ir nekā tādā mazā telpiņā, kur viss ir sabāsts viens uz otru. Viennozīmīgi, ka jaunas telpas jau vienmēr ir patīkamāk. Iepriekšējā būdiņa mums neļāva vispār nodarboties laikam ar to vīnu tirdzniecību. Es domāju, ka tagad atsāksies tā lieta, un kad cilvēki meklē, cilvēki grib un gaida, tā kā būs mums tagad iespēja skaistās telpās. Un patiesībā no tādas maziņas mazītiņas mājiņas, mēs esam beigu galā, pateicoties ļoti labai sadarbībai, esam nonākuši pie ļoti ērtas, jaukas tirdzniecības vietas. Un attīstījušies esam, mēs domājam, ka ļoti labi mums beidzot varēs ienākt turistu grupa pie mums, apskatīt visi, labi iepirkties, nobaudīt. Lauksaimniecības pakalpojumu kooperatīvā sabiedrība Kuldīgas labumi ir dibināta 2014. Gada 19. Februārī. Tās galvenais mērķis ir Kuldīgas novada attīstīt mājaražošanu un amatniecību. Paipa Podniecība, Peršvicu, Skrunas televīzija.